sacensību dienā bija tas lietus, tas uztraukums, milzīgs uztraukums bija, jo mēs tomēr nu, nesam Latvijas karogu un tas nasts ir daudz lielāks Pagadā, nekā, jā. Paltur, jo tikai viņi uztraucās, jo tev jau kas tad tev? Tu jau izvandījies ar tiem džekiem kopā, es tagad jau, nu jau, ir jau gadi jau pagājuši. Protams. Šie bišķi tā kā bija mandraži? Jā, protams, varēja manīt. Varbūt tajā sacensību dienā mēs nepavadījām kopā tik daudz laikā pirms sacensībām, bet tad, kad runāju, tad varēja, piekdienā varēja manīt, ka rokas un kājas trīc nedaudz. es Dāvim aizsūtīju ziņas telefonā screenshot, kad tur bija Džek ierakstījis, ka Latvija cīnīsies par top 3. Es kaut kādā mājaslapā, un tad viņš bija rādījis Tomam, un Tomam teica, nē, nerād man. Davi, bet tavs vietiņas attiecīgā nu, pavadas tas, ka Sērģis atrada moci, izīrēja un nolika tev priekšā jaunu zirgu, un tādu zirgu, nu, godīgi sakot, ja tev būtu tas karjeras sākumā, vai ne? Mocis bija konfekt, nesalīdzināms vispār ar nu, standarta tehniku. Tu neko tādu nebija redzējis līdz šim? Līdz šim nē. Nu, nu, priekš sevis runājot tā, nu, ka pats brauci, vai ne? Jā, nu, es biju paprovējis vienu ļoti labu braucēju moci. Mazo, tieši noimīgs divu moci. Šis iedev? Jā. Bet tā pašam tā, ka uz Gonku iedots mocis nebija. Varbūt tās gribētos ar viņu vairāk uzbraukt kā treniņu, no pirms tam, lai sagatavotos. Mm-hmm. Jo visa amortizācija, viss tev tiek priekš tevis tā kā gatavots, viss ar tevi strādā tā kā tā, nu, tā reāli kā ar profesionāli.